Satanēs, kur mums īsti jāparakstās? Trešdienā grid no rīta visi Krišāņa Kariņa otrajā valdībā aicinātie ministra amata kandidāti sapulcējās Saeimā, lai parakstītu valdības deklarāciju. Saskaņā ar to jaunās valdības mērķis ir ekonomikas transformācija labākai dzīvei Latvijā. Cilvēks ir galvenā Latvijas vērtība, tāpēc šobrīd mums visiem jāmobilizējas tādai tautas saimniecības izaugsmei, kas uzlabos dzīvi pašiem un nākamajām paudzēm. Bez patusa tiek paustas deklarācijas ievadā. Transformēt Latvijas ekonomiku varēšot caur izmaiņām piecās jomās – drošībā, izglītībā, enerģētikā, konkurētspējā un dzīves kvalitātē. Politoloģi Ieveta Kažoka Twitterī jaunās valdības deklarāciju nodevēja par iepirkumu sarakstu ar 328 punktiem, starp kuriem labas ieceres viņas ar sīkiem darbiņiem un tekstiem, kuru jēga nav nolasāma. Ļoti kritiska Kažoka ir par deklarācijas izstrādes procesu, jo tikt pie galda varējuši turīgo industriju lobiju, taču ne sabiedriskā labumā aizstāvi. Deklarācijas rakstīšanas procesa sākumā tajā no malas vēl kā Latvijas darba devēja konfederācijas pārstāve piedalījās jaunā veselības ministra Līga Mendelsone. Viņa atzīst, dokuments ir visai deklaratīvs un tik klāt deklarācijas izstrādes darba grupām nemaz nenācās viegli. Jā, mēs lauzāmies iekšā ar mainīgām sekmēm kā kurā grupā, bet tāpat jau tur bija bermuda trīsstūrs. Visu mūsu tautsaimniecības priekšlikumu, kas arī bija uz 22 lapas pusēm, ļoti daudz labi priekšlikumu vienkārši kaut kur pazuda. Un tas, ko mēs gribētu, ka mēs pie tajā darba grupās, arī ja šis priekšlikums nav ietverts, izrunājam, kāpēc, ir argumenti, labi, saprotam, bet tā vienkārši bez argumentiem tas bija diezgan demotivējoši. Taču dažas deklarācijas punkti ir pazuduši vai līdz nepazīšanai izmainīti politisko kompromisu rezultātā. Politoloģi Kažoka izcēlusi, piemēram, šādu solījumu, kas ierakstīs deklarācijas tiesiskuma sadaļā. Nodrošināsim vienā mājsaimniecībā kopīgi dzīvojošo cilvēku tiesību un interešu aizsardzību, neatkarīgi no dzimuma un vecuma. Par sadaļu atbildīgā tieslietu ministra Inese Lībiņa Egnere skaidro, ka tas ir trīs sadarbības partneru kopdarbs. Tas ir kompromiss. Man šis punkts nepatīk, es to piedāvāju pilnīgi citādi par visu ģimeņu aizsardzību, bet šis ir kompromiss. Es tam tā sarādu satrismas tiesas spriedumu iespildu. Par zālamanismu Kažoka sauc arī solījumu ieviest Eiropas zaļo kursu, virzoties uz klimata neutralitātes sasniegšanu līdz 2050. Gadam, vienlaikus par prioritāti izvirzot Latvijas konkurētspēju reģionā. Kas tad ir prioritāte – zaļais kurs vai Latvijas konkurētspēja? Neizpratnē ir politoloģe. Tikmēr Latvijas vēsturē pirmais klimata un enerģētikas ministrs Raimonds Čudars uzskata, ka viss esot pareizi. Zaļais kurs nav pretrunā Latvijas konkurētspējai situācijā, vēl ka tieši zaļā kursa noteikumi ir spēkā vismaz mūsu kopējā ekonomiskā telpā Eiropas Savienībā, un mums ir jārēķinās, ka zaļais kurs ir nevis šķēršļu faktors, bet gan sekmējošu faktors ekonomikai. Tur pretruna nav nekāda. Čudara vadītās ministrijas pārziņā ir arī enerģētika, kas valdības deklarācijā ir nosaukta par motoru ekonomikas transformācijai. Savukārt konkurētspēja esot nodrošinājums ekonomikas transformācijai. Ekonomikas ministra Ilze Indriksone ir viena no trim ministriem, kas turpinās darbu jaunajā valdībā. Viņa deklarācijas vadmotīvam izvēlēto ekonomikas transformāciju uzskata par veiksmīgi izvēlētu formulējumu. Jā, es domāju, ka noteikti atbilstoši situācijai, jo ir vienkārši pārdalīt resursus, kuri mums ir, bet mums ir jāmāk nopelnīt vairāk resursu, lai viss varētu dzīvot labāk un pietikt gan izglītībai, gan veselībai, tā kā atslēga ir ekonomikas transformācija. Jums vēl tad svarīgākā ministrija, jo jums pat nosaukumā ir tā ekonomika, un tad jūs tā kā būsiet galveni atbildīgie sanāk tā par to visu transformāciju. Nu šeit ir vieta atsaukties uz to pamatu, ka ir jābūt ļoti ciešai sadarbībai, jo viena ministrija nespēs to izdarīt noteikti. Indriksones partijas biedri aizsardzības ministra Ināra Mūrniece piekrīt, ka deklarācijā ir sarakstīti arī tādi tēlēni vērtību uzstādījumi, kas esot atkarīgi no tā, kā uz to raugās. Aizsardzības sadaļa dokumentā gan esot ļoti saprotama. Drošības sadaļa, kas attiecas uz valsts aizsardzību, ir viena no konkrētākajām un atļaušos teikt arī īsākajām šajā valdības deklarācijā. Šie punkti ir ļoti precīzi formulēti un tie arī, man liekas, ir kodolīgākā deklarācijas sadaļa. Kuram, izņemot politologus, īsti ir domāti Mūrnieces vārdiem sakot tēlēni vērtību uzstādījumi, kas sarakstīti deklarācijā, līdz galam nav skaidrs. Arī ne visi ministri zina, ka valdības deklarācijā par galveno Latvijas vērtību ir nosaukt cilvēks, un kas ir ekonomikas transformācijas motors, pareizā atbilde enerģētika vai pamats – drošība un izglītība. Motors ir konkurētspējīga nodokļa, konkurētspējīga biznesa vide, kas mums ir ļoti iztrūkusi 20 gadus. Labi, tad tāds pats galvenais. Kas ir Latvijas galvenā vērtība? Cilvēki un dabas resursi un tos veiksmīgi izmantošu. Jā, kas ir Latvijas galvenā vērtība? Brīvība.
Vispār cilvēks deklarācijā ierakstīts. Un kas ir... Jā, jā. Un kas ir ekonomikas transformācijas pamats? Gudrs cilvēks, inovācijas un gudrs cilvēks. Tad izglītība arī, jā. Nu, protams, jā, nu, gudrs cilvēks nāk no izglītības, jā. Kas ir galvenā Latvijas vērtība? Cilvēks. Pareizi. Jūs esat deklarācijā mācījies, jā? Nē, es arī bez deklarācijas būtu to teicis. Tātad ekonomikas transformācijas motors. Jūs zināt, kas ir motors? Es zinu, kas ir motors, tas pats latviski ir dzinējis, bet... Nē, kas ir ekonomikas transformācijas motors? Ekonomikas transformācija. Lop, premjers droši. Nē, enerģētika. Vai tas, cik ilgi un kādos kompromisos tapa valdība un tās deklarācijas sabiedrībai ļauj noticēt, ka jaunais ministru kabinets spēj solīto ekonomikas transformāciju īstenot? Premjers Krišjānis Kariņš savā otrā premjera pilnvaru termiņa pirmajās minūtēs par to bija pārliecināts. Tas nenozīmē, ka darbība būs grūtāk, bet iespējams mēs ļoti daudzas jautājumus jau esam izdiskutējuši un sapratuši, cik tālu mēs varam vienoties un kur šobrīd vienkārši nav auglīgi tērēt laiku, mēģināt viens otru pārliecināt, bet ļaut, kā saka, drusku laikam paiet, ka mēs labāk sastrādājamies un tad atkal pakāpeniski pacelt vienu otru jautājumu, par kur mēs jau neesam vienojušies.